Jau visiem mans vārds ir Jevgenijs Ronis, un šodien mēs filmēsim tādu ļoti populāru lietu YouTube. Ziniet, kas tas ir? Song Lyric Pranks! Tātad es prankošu vienu cilvēku ar dziesmu Stobrs, otrdiena, ja es nemaldos, jā, te viņa skan. Agri sestdienas rīts! Būs deviņi, pudeles pa grīdu un kaut ko bļaustās kaimiņi. Sardeniņi, pazuduši ciemiņi, labi ka ir šķidrums un biezpiena sieriņi. Pe kuri telefons, kur ir mana truba un no kurienes tiek aus, laikam atstiepu no kluba. Nu ko, nav laika kavēties, tad davai sākam. Agri sestdienas rīts! Būs deviņi, pudeles pa grīdu un kaut ko bļaustās kaimiņi. Sardeniņi, pazuduši ciemiņi, labi ka ir šķidrums un biezpiena sieriņi. Pe kuri telefons, kur ir mana truba un no kurienes tiek aus, laikam atstiepu no kluba. Krutā patusējām tikai bilde melna, krutāk būtu vēl, ja es nejustos kā Nelga. Un par radio neskanētā nolāpītā L, es tos pašķaidīju drumstvalas ar Delmu pie Velna. Man jāsteidzās uz trolejbusu. Ok, tātad es tagad jūtos draņķīgi, tāpēc ka, nu, es nevarēju zināt, ka viņi to dziesmu zina, bet es ceru, ka jums patika šis video. Spiediet like, subscribe un tad jau davai, tiekamies nākamajā video. Davai, čau!